Šodien 9. klašu skolēniem bija jāuzzina savi centralizēto eksāmenu rezultāti, taču ļoti daudziem skolēniem, viņu vecākiem un skolu direktoriem bija milz vilšanās par to, ka elektroniskā adrese, kur pieejami eksāmenu rezultāti, nevērās vaļā un pie eksāmenu rezultātiem tikt neizdevās. Daudzi vecāki portāla Latvija.lv sadaļā, mēģinot apskatīties savu bērna eksāmenu rezultātus, saņēma paziņojumu, ka šāda lapa neeksistē. Arī skolas sūdzas, ka tām nav piekļuvis visiem solītajiem datiem. Izglītības un zinātnes ministri atzīst trūkumus un to novēršanāsot iesaistījusi 4 tehniskos dienestus. Ja neapmierināti par to, ka vecāki neredz rezultātus Latvija.lv, tad es gribētu teikt, tas ir sekundārais avots, no kurienes informācija ir jāsaņem, jo sertifikāti par pamatizglītības eksāmenu nokārtošanu ir daļa no dokumentiem, kas nāk kopā ar apliecība pamatizglītību, respektīvi tā nāk informācija no skolas. Un šī informācija arī primāri un pirmkārt nokļūst pie skolas un tikai tad attiecīgi sinhronizēsies uz pārējām sistēmām un gala beigās, kā pēdējais būs Latvija.lv. Bet es saprotu, ka arī skolām aizvien nav viss zināms. Jā, skolām arī šobrīd ir tikai matemātikas eksāmens, pārējie divi eksāmeni lielie, viņi sertifikāti tiek validēti, un tiklīdz tas process būs beidzies, tās skolas pakāpienas porcijām šo sertifikātu saņems. Šodienas laikā ar skolām solīts, ka šodien būs, nu tas ir, tāds, redzot, darba dienas beigas noteikti vēlas, līdz ar to rītdien skolām šie rezultāti būs. Šis ir pirmais gads, kad arī 9. klašu beidzēji kārtoja centralizētos eksāmenus, un pirmo reizi vērtējums tajos pamatskolu absolventiem tiks izteikts procentos. Lai eksāmens būtu nokārtots sekmīgi, jāsaņem vismaz 10%. Plašāk par to, kā skolēniem veicies šajos eksāmenos, stāstīsim rīt, kad Skolas un Valsts izglītības satura centrs soli iepazīstināt ar visiem datiem.